vērot laika prognozu un iespējamo sniega daudzumu, ziemā ceļu uzturētājiem tas ir pienākums diennakts režīmā. Pirms sniega tīrītāji izbrauc ielās, notiek preventīva ceļu sagatavošana, lai sniegu ir vieglāk sastumt. Speciālā transporta līdzekļa vadītājs Mārtiņš stāsta, ka pašu sniega tīrīšanas mašīnu nav grūti vadīt. Viss atkarīgs no situācijām. Problēmas rada automašīnas, kas novietotas uz tīrāmā ceļa. Tagad vēl nav sniegs tik daudz, bet pagaid, tad palikšas ielas šaurākas, tad viņas būs vēl tuvāk. Tad no divām joslām būs tikai pusīt vai veseli josli. Sakvaši zobus un dar to daļu galam. Kā ir, tā ir. Izlien kaut kā cauri, izspraucās, izdar to darbu uz galam, lai tam cilvēkam būtu vieglāk uz to darbu tikt no rīta. Nu, šī ir tāda interesanta situācijas. Tīrīšana galvenokārt atkarīga no sasnigušā sniega daudzuma. Sniegputeņa laikā tehnika izbrauc pat vairākas reizes. Taču vai mīts par to, ka tehnika strādā tikai tad, kad sniegs ir pārstājis snigt, ir patiesa? Bieži vien jau jā, mūsu darbs noteikās arī tad, kad nav sniegs, jo mēs ne tikai cīnāmies ar sniegu, bet cīnāmies ar apledojumu. Naktīs temperatūra bieži vien kļūst zemāka un tāpēc sāk slīdēt un nepieciešams kaisīt. Bet tiklīdz kā ir sniegs un skaidrs arī, ka 2 cm sniega ar šīm lāpstām nevar kvalitatīvi pastumt, bet tiklīdz kā ir 4, 5 un vairāk cm sniega, tā mēs to stumjam, gan kaisam. Tā kā strādājam visos laika apstākļos. Aleksandrs Traumi, Ivans Milos, Latvijas televīzija.